Ugunsdzēsēji un glābēji savā kontekstā principā ir galvenokārt glābēji. Jo visā pamatā mums ir jāglābi cilvēkus un citas dzīves radības. Ar ugunsdzēsējs ir parasts cilvēks, un saņemot šo trauksmes signālu par izbraukumu notikumu vietā strādā, viņi faktiski visi mazliet tādā šoka stāvoklī. Un, lai neizdarītu kaut kādas kļūdas, visas tās kustības, visas rīcības ir jāatstrādā līdz automātiskumam. Jo vecāks šis ugunsdzēsējs, jo viņš ir profesionālāks un rīcības spējīgāks. Ugunsdzēsēju ikdiena ir pietiekami sasprinkta. Mums nav tikai jāgaida ugunsgrēki, kad notiksies, vai jābrauc uz glābšanas darbiem, jāgaida citu veidu izsaukumi. Visa diena ir saplānota jau mēnesi iepriekš. No rīta parasti mēs ejam uz teorētiskām nodarbībām, klasē apgūstam teorētiskās zināšanas par dažādu ugunsgrēku dzēšanu, glābšanas darbu veikšanu. Pēcpusdienā mēs dodamies teorētiskās zināšanas pierādīt praksē. Sveicināt, kungi! Sveiks! Atnākot šeit uz dežūrmaiņu, īstenībā tas ir ļoti svarīgs pasākums. Lai maiņa pati saprastu, ka viņa ir gatava pildīt savus dienas pienākumus, viņiem pārliecinās par to, ka viss tas, ar ko viņi var strādāt, ir uz vietas un darba kārtībā. Paskatoties visus aizsardzības, stobrus, dalītājus, pārējās šļūtenes, motorzāģus, trepes un ko tik nevēl, tad es gūstu pārliecību, ka es varu izdarīt tas, kas man būs jāizdara. Teiksim, tas obligātā dienas daļa viņiem pabeigusies, viņiem iestājas ikdienas rutīna, un tur viņš jau dara attiecīgi to, ko viņš vairāk mājās pieredz darīt. Šeit mums ir zāle, kurā mēs trenējamies, sagatavojam sev fiziskajiem normatīviem, kurš vēlās, principā, tas ir brīva izvēle. Un tādā veidā mēs uzturam sev formā. Fiziskā sagatavotība, teikt, kad ir nepieciešama diezgan liela. Tā, ka jebkurš cilvēks no malas nevar nākt, jo, kad jāstrādā kārtīgi, ir visādi grūvēši jācilā. Tas pats stobrs, lauži un vispārējais, un darbs ir smags. Tā kā vajag trenēties. Paņemam gatavu ēdienu jau līdzi un mikroviņu krāsnē vienkārši atsildām. Bet ir reizītes arī tādas, kad saņemās puiši un tad viss kopā cits no mājām atved gaļīt, kad nomedīt, piemēram, gaļas gabalu un citam mājās kāds lopiņš ir. Cits atkal atved burkāniņu kartupelīti un tad mēs uztaisam. Nu viss jau ir jāprot. Mašīnas attaisīti, ēst uztaisīt. Ir ugunsgrēki nodzēst. Lūdzu vēlreiz un lēnām atkārtēt, kas jums ir noticis un kurā vietā sakiet lūdzu precīzi adresēt, lai mēs varam izsūtīt glābējus pie jums. Saprat, ja ugunsgrēks ar liesmu kapsētas ielā? Labi, paldies, ugunsdzēsēji izbrauks. Dienīgs Mihelsons. Jā, skaidrs. Jā. Labi. Izbrauc 101, 102, kapsēs cielā 6 deg māja. Dabonām izsaukumu pilsētā, mums vajag nokļūt 10 minūšu laikā notikuma vietā. Pilsētā tas ir, bet ja kaut kur ārpus pilsētā, tad ir 20 minūtes. Un ja nav liels attiks, tas nav nemaz tik grūti, un ja var atrast adresi. Parasti to nekādas problēmas nav mums. Lielās pilsētā varētu būt lielākas problēmas. Nokļūstam notikuma vietā, pirmais mums ir no cilvēks un dzīvnieku glābšanas. Pēc tam ir pārējais viss materiālās lietas. Un arī, protams, ir no savs risks jāizvērtē pēc situācijas, vai tu vari tajā mājā iekšā, vai viņi nav pārāk bīstami. Mums risks ir tāds, ka vienkārši ir jādodās un jāglābi. Nekad jau nevar zināt, ugunsgrēkā, kas tev tur sagaidīs. Komandai ir ļoti liela nozīme.
Ja nebūs saliedēta komanda, tad nekas tur jēdzīgs nesanāks. Nevar uzticēties vienkārši prasīt no otra to, ko viņš nevar izdarīt. Ja mēs visus viens otru pazīstam, tad pavisam cits rezultāts sanāk. Nu, mūsu komanda, es domāju, ka ir tiešām veči uz godu, kuriem var paļauties, kur izpildīs darbu pa visiem simts. Ierodoties notikuma vietā, galvenais primārais mums atrast ūdeņas ņemšanas vietu, jo pirmā mašīna jau strādā. Un, lai veiksmīgi padotu ūdeni dvēšanai, šajā gadījumā mēs valkam maģistrālo līniju 80 metru garumā apmēram, lai tik veiksmīgi padotu ūdens dzēšanai. Jā, šīnī gadījumā veiksmīgi atradām hidrantu, vāku noņēmām. Pilsēta arī citējais gadās, kad ir transporta līdzekļu virsū. Un tos mēs arī dabonam pabīdīt nost, lai tik pie ūdens. Jaunos kvartālos vēl grūtāk ir. Šie gadījumā mums veiksmīgi viss sanāca. Vēdzis tiekā 12. Notiku vietā kapsē cielā 6. Kapsēt dzīlā likvidācija. Atgriešanās visiem paldies uztveru. Glābšanas dienas 112. Jā, saprat dzīvoklī draud mazas bērns. Vai jūs varētu nomierināties un precizēt adresi, kur tas atrodas? Jā, Rojas iela 7, Lambi izbrauksim, gaidiet. Glābšanas darbs sarežģīja tas, kad ir daudz automašīnas un šauras ielas, un ir grūti piekļuvi pie dzīvojumām mājām. Šobrīd ir reāls izsaukums. Ir aizcirtušās durvis un dzīvoklī palicis mazulis. Šobrīd mēs uzcelsim augšā glābējus, kuri atvērs durvis un ielaidīs māti iekšā dzīvoklī. Mēs dodamies arī uz izsaukumiem, kad ir kaķis kokā, un tādi ir diezgan daudz izsaukumu. Bieži jau tie ir tādi, kuri neapdraud ne cilvēku bīstamību, un tajā laikā ir arī kādi izsaukumi, kur ir cilvēku dzīvībai draud briesums.
Saņemot informāciju no iedzīvotājiem, mēs precizējam konkrētu adresi, kurā vietā ir noticis attiecīgais negadījums. Precizējam informāciju, vai ir iespējami cietuši cilvēki, kurā vietā tas ir, kāda ēka, cik stāv. Pēc iespējas sīkāka informācija mums no cilvēka ir nepieciešama, un arī, ja tas ir lauku rajonos, arī piebraucamie ceļi. Izbraucot uz notikuma vietu, ugunsdzēsējiem par acīm ziņo visu informāciju. Kad viņi izbrauc, tuvojoties notikuma vietā, viņi paziņo, ko viņi redz. Mēs esam to stvaram. Vai tur ir ugunsgrēks vai kāda nelēma, tieši konkrēti raksturojumi. Informācijas apmaiņa arī notiek visa operācija. Mums tiek ziņot visas darbības, ko viņi tur dara. Tiek glābti cilvēki, padoti stobri, uzlaustas konstrukcijas. Tas viss tiek ziņots un sakara punktā tas tiek reģistrēts elektroniskā sakara žurnālā. Pilnvēnes laiks ir ietekmē cilvēkus. Arī mums tiek saņemti zvani. Varbūt neteiks, ka viņi vairāk tie zvani ir, bet zvani ir, mēs viņus saucam par dīvainiem zvaniem. Jo ir cilvēki, kuri pilnmēnesis ietekmē, viņiem rādās dažādi rēgi vai arī tādi pilnīgi neadekvāti zvani. Mums ir izsaukumi uz pazudušiem cilvēkiem, tāpēc arī mēnesī reizi taisam iegrimnes, lai labāk apstrādātu tās iemaņas, lai vieglāk, ātrāk atrast tos cilvēkus. Pārsvarā mēs vienmēr braucam tā, kad ir noslīkuši cilvēki, tāpēc, kad iznākums ir tāds, kāds viņš ir tur. Pirmās 40 minūtes ir glābšanas darba, un pēc tam jau ir cilvēku meklēšana. Manā praksē nav bijuši tādi gadījumi, kad ir iznācies atrast cilvēku un atdzīvināt viņu, ka viņš dzīves paliks. Nav tādi bijuši gadījumi. Ūdenslīdējs, ja ūdens var atrasties atkarībā no tā, kā viņš elpo. Ir cits var atrasties tur stundu, pusotru stundu, cits var atrasties 40 minūtes. Tas ir atkarīgā no katra cilvēka. Kā zem ūdens var būt tīkli, tas ir pats bīstamākais. Un ir daudz tā, kad ir ietinušies un ir, ja sāk būt nervos vai kā, tad ka var arī sapīties līdz tā, kad netiks ārā vispār. Tā kā jābūt vienmēr nazim līdzā ir tīklus pārgriezt, lai varētu. Tas ir pats bīstamākais. Blondes tiek izmantotas tikai mācībās. Pagaidām cerēsim, ka arī paliksim tikai mācībās. Esam bijuši mācībās uz Lietuvu obalnām, tāpat tās arī Ventspilī esam bijuši uz mācībām. Tāpat Liepājā arī bijuši nelielas DG terminālā mācības. Pagaidām, paldies Dievam mācībās. Bonus vilkt nav grūti, bet šausmīgi laikietilpīgs jautājums. Jo, kamēr viņas tur saliek kopā, kamēr izvelk, jāreikinās ar to, ka ir liels straumas, varbūt uz vienu pusi, uz otru pusi, tas ir obligāti jāskatās jau pirms vilkšanas ārā. Tiksim, koordinēt to laivu, uz kuru vietu vajag, pret to straumu jābrauc ar laivu, lai varētu pareizā vietā aizvilkt tās bonus. Mēs esam gatavi ķīmiskām noplūdēm, naftas noplūdēm, praktiski viss, kas varētu peldēt virs ūdens un ko mēs varētu tad arī savākt. Mūsu ceļiem notiek smagas ceļa satiksmes avārijas, kur ir nepieciešama arī mūsu palīdzība.
Ierodoties šeit notikuma vietā, vispirms mums ir jānovērtē cilvēka stāvoklis. Mēs ierodamies uz tiem ceļu satiksmes negadījumiem, kur ir pamats domāt, kad ātrā palīdzība netiek klātam cilvēkam, vai nu cilvēks ir iespiests, kad viņš ir jāizgriež, jāizņem ārā vai jāpalīdz ātrai palīdzībai nogādāt līdz ātrās palīdzības mašīnām. Katra auto avārija ir savādāka. Ir cietuši, ir viegli cietuši, ir smagi cietuši. Un tas skats ir ļoti nepatīkams, kā kur reizē. Mums ir jādara savus darbs, lai viņš ir smagi ciets, viegli ciets vai zaudējis dzīvību. Mums no avarējušās automašīnas ir jāatbrīvo. Varbūt tās ir kaut kādi notikuši notikumi ar dežurmaiņām dienas laikā, tad tur kaut kādas bijušas nebūtības pildot pienākumus. Ja? Varbūt tas ir kaut kāds labs noticis, varbūt ir kaut kas uzslavējams, varbūt tās apbalvojums. Un tad šī rīta selektorā šī informācija tādā online režīmā, visiem dzirdot, arī padotajiem, ne tikai komandieri, kas sako savu par runām, bet arī ugunsdzēsēji klausās šo informāciju. Un visi izdara secinājumus un attiecīgi strādā tā. Ļoti pamatoti mūsu devīze viens par visiem, visi par vienu. Jo strādājot notikuma vietās, dzēšot ugunsgrēkus, glābjot cilvēkus, strādājot ķīmisko avārijas seku likvidēšanas darbos, ceļu satiksmes negadījumos, strādājot zem ūdens, virs ūdens un citos apstākļos, ir ļoti svarīgi, lai mēs strādātu komandā. No mūsu saskaņotas rīcības notikuma vietā ir atkarīgs, cik ātri mēs varēsim tikt galā ar notikumu un sniegt palīdzību cilvēkiem.